Un ceļojums var sākties. Latvija uzrauga. Protams, mums neviens sportiskās aktivitātes nav atcēlis. Šodien ir pirmdiena, tādēļ mums ir arī treniņš. Izmantojam ārā trenažierus, lai nedaudz pasportotu. Lotte, tu ej finišā, aiziet, pēdējie metri tev ir. Rodi, ko tu šūpojies? Nē, Rodi skačājās. Tie, kuri parasti apsaukā citus sportistus pa kačukiem, lūko nozīmē kačāties. Rodi, pakačājies vēl. Mēs esam atbraukuši tagad uz molu, aiziesim pastaigāties, jo atkal nedaudz uzlabojās laiciņš. Pitonus esam saskatījušies, dažādas čūskas, tagad bail būs pa pļavām staigāt un pa zālīt. Bet, nu ko, esam atbraukuši tiešām pastaigāt svaigā dabā, palidot. Un teica, ka ir ļoti interesants akmens krāvums iekšā ostā. Un šīs akmens mols šogad svinot 151 gada dienu. Iedomājies, 151 gadu apakaļ saveda šos akmeņus. Akmeņus saveda speciāli, lai varētu padziļināt šito molu, kas ir iebraukšana uz to kanālu, lai varētu ienākt lielāki kuģi iekšā. Kur otrā pusē izskatās kāda koku pārkraušana vai ražotne. Tad tur saražoja šos dēļus, kas ir uz šīs laipas. Un tagad mēs pa šo laipu varam ļoti tālu un dziļi ieiet. Mēs tagad pastaigājamies gar Pērnavas upi, kas iet cauri pašai arī Pērnavai. Šī upe ir 144 km gara un ir otra garākā upe visā Igaunijā. Tā upe, kā rakstīts, ir tā diezgan mierīga un pa viņu varot droši braukāties ar laivām. Un šī upe tā ietek jūrā, un tur galā, kur ir ietece, tur ir uztaisīts šis mols, lai varētu paplašināt iebraukšanu lielajiem kuģiem. Un esot arī tāda leģenda, ka tas akmens mols ir diezgan garš, un kad ieejot jaunlaulātajiem vai tikko, kas ir iepazinušies, ja viņi aizejot līdz pašam galam, un tur sabučojoties, tad būšot ilga un laimīga kopdzīve. Staigājam pa molu. Tiešām, nezinu, man baigi patīk, ļoti interesanta un savdabīga vieta, tādā nav būts, un Latvijā arī nekas līdzīgs nav. Protams, ir moli Ventspilī un kur vēl, bet nē, šitas ir kaut kas bišķi tā kā savādāks. Rodis atrada mazu ķirzeku. Jā. Noliec viņu kaut kur malā, ieliec tur zālē iekšā. Atnācām līdz mašīnai. Mums tāds skaists papīrīts uzlīmēts. Kas tas ir? 30 eiro sots. Sanāk te visur salikuši maksas stāvvietas, nedod Dievs kaut kur apstāsies bez samaksāšanas. Tā kā mēs uzķērāmies, ja jūs braucat, labāk ir samaksāt eiro vai 2, bet, ja godīgi, tas nebija speciāli, mēs pat īsti neredzējām. Kur ir, kas jāmaksā? Vienkārši mēs neskatījāmies. Mēs neskatījāmies, mēs ātri aizlaidāmies. Tas nebija speciāli, bet ko uz priekšu laikam skatīsimies, jo 30 ir tomēr bišķi vairāk nekā 2. Labrīt no rīta! Šodien mums kopīgi bija visiem ļoti lieli Napoleona plāni. Bijām paredzējuši un vakar jau atraduši prāmja biļetes, bijām cerējuši doties uz Kiknu, uz salu, apskatīt pašu salu un ko tik neko sadarīt. Agrāk piecēlāmies, paēdām brokastis, atbraucām 30 km un izrādās Igauņi mūsu Napoleona plānus izjauca un izrādās tieši šodien viņiem ir mainījies grafiks. Mainījies grafiks tā, kad aizbraucot uz turieni, mēs varējām aizbraukt, bet tad sanāk, ka mums tikai ir pusstundiņa laika un uzreiz ir jābrauc atkal apakaļ.
Tādēļ izlēmām šodien mēs tomēr mainām savus plānus, kaut ko uz ātru atradīsim kaut ko citu. Bet patreiz pa ceļam piestājām mēs ļoti lielā purvā, gribējām apskatīties no lejas. Mums nesanāca, netikām cauri tiem brikšņiem, bet mēs apskatījāmies šo purvu no augšas. Un šis purvs ir Lindija dabas aizsargājumā teritorija 1100 hektāru platībā. Par cik šajā purvā nav izveidots koku laipas, tad šo teritoriju ir iespējams izstaigāt ar šādām sniega kurpēm. Purva centrā ir vairāk mazi gleznaini ezeriņi, kur mājo dažādu putnu sugas, kā arī pats purvs ir bagātīgs ar augu daudzveidību. Esam atbraukuši uz sidra rūpnīcu Jānihanso, kur satikām pašu saimnieku, kas laipni mums visu izstāstīja un izrādīja, kā top šis gardais dzēriens. We are growing apples. We are also buying apples. Mostly still buying our orchard. You will see we have 6,000 trees. Actually, this was the repair hall for the trucks. Yeah, this is just a decoration here. We have on 6 hectares. We have about 6,000 trees here. Mostly apples, but a lot of pears as well. And we started everything 2013. We made a small first batch, like trial, if we can make money, or if it's good, if we make a bit more. And then 2014, then we bought all this from the local farmers, and it was all in ruins, obviously. It was all like left behind in the early 90s, so for 20 years there was nothing here. And yeah, from 2015 we have been here, starting from one corner, and then we've been renovating every year, just a little bit of these old houses. 5 years, yes. So all these houses were old and shabby. And we started to plant trees as well, 2015. So every year, the varieties is just random now. I mean, here we have selected that are more resistant to illnesses. So we want to grow very organically. We don't want to spray anything. So these are like resistant varieties. But it's mostly been a mix of the old Estonian apples. We are exporting about half of the production to US, Japan, Russia. We are exporting to about 10 countries. So we are making, it's like most of the production, the main production is according to the Méthode Champenoise, which is then the method that is used for making a real champagne. All the good crémants, all good sparkling wine is made with Méthode Champenoise. And everything is around the idea of good winemaking. So we are pressing only seasonal fruits. We don't bring in fruits from storages or keeping in the fridges somewhere. So we press apples for 6 to 8 weeks only. So September, October, that's it. This is classic champagne making machinery. So I have a friend in Latvia who has 2 sets of labels. For the home market, he puts on sparkling wine. Because Latvians, as Estonians, think cider is something cheap. So you have to call it sparkling wine. People are much happier. They pay more money for sparkling wine, although it's the same drink. So this is rosé. Rosé we make with black currants. So we make like separately wine from black currants, and then we blend black currant with apple. So this one has 10% of black currant wine, and the rest is apple. It's very popular. This is from last year, so this one will need another year or a year and a half here as well. So it's like a 3D movement that happens basically. And it takes from week to, I don't know, several weeks. So let's say week is minimum. For you need 1 week, 1 cycle. So here, this is the most rare. This is Perry, so it's made from pears. Yeah, from pears. So that's 100% pears. So the pears are different from apples or grapes. There is a little bit of sorbitol inside. So you get a natural sweetness from there, because the sorbitol is not fermenting. Sadzērušies sidru, tagad esam pa ceļam iebraukuši vienā motormuzejā, automuzejā, veco mašīnu automuzejs. Parādīsim bērniem, ar ko mūsu senči ir vizinājušies.
Beidzot ir noskaidrojies laiks, un mēs tomēr atbraucām uz Somānu Nacionālo dabas parku, kur pa ļoti garām koka takām var pastaigāt, un mēs ceram noķert un ieraudzīt daudz labus, skaistus dabas skatus. Lelde, ar kuru roku tu maisi tēju? Ar labo. Nu re, bet normāli cilvēki to dara ar karotīti. Pēc pamatīgas atpūtas spā zonā esam nonākuši viesnīcas pirmajā stāvā uz restorānu Not. Restorānam ir ļoti godalgots šefpavārs, un tāpēc mums ir arī lielas cerības, ka ēdiens būs kaut kas savādāks, kaut kas interesants. Restorāna stūrītī arī var redzēt šī šefpavāra godalgas. Un mums šovakar ir paveicies, jo ir 1. septembris un restorānā ir 30% atlaide visiem ēdieniem. Izrādās, mēs esam vieni no tiem retajiem vecākiem, kuri savus bērnus nav aizveduši šodien uz 1. septembri, par ko viņi ir ļoti priecīgi. Visiem labrīt! Mūsu šoreiz laiciņš nelutina. Gribējām šodien doties uz Kihnu salu, bet, diemžēl, mēs pazvanījām uz Kihnu salu un teica, ka tur ir diezgan lietains. Un izlēmām, ka Kihnu sala ir tik interesanta un ka viņa ir jāredz vasarā siltā laikā, tā kā mēs to atlikām līdz pat nākamajam gadam. Bet šodien atradām, ka šeit Pērnavā ir viena no labākajām vai Ziemeļa Eiropas labākajām trasēm, kur izbraukt ar mašīnu. Var atbraukt šeit, samaksāt nelielu naudiņu un izbraukt. Arī es esmu nolēmis, ka gribu pamēģināt izbraukt pa šo trasi.
samaksāju 50 eiro, lai izbrauktu ar Toyota GT. Un apstīsimies, pēc 20 minūtēm mūs laidīs iekšā trasē. Uzliku arī rekur ķiverei virsū GoPro. Es ļoti ceru, ka man sanāks kaut ko uzfilmēt. Protams, nedaudz ir uztraukums, jo es sākumā domāju, ka mēs brauksim pa vienam, bet īstenībā te ir vesela čupa ar mašīnām, kas tik te nebrauc. Dažādi Porsche un vēl, skatos, te arī latvieši atbrauc uz kaut kādiem treniņiem laikam. Nu, ko izbrauksim pa trasi un pēc šī brauciena tad es pastāstīšu droši vien daudz emocionālāk. Pirms paša brauciena uzzinājām, ka ir iespējams braukt kādam līdzi un ir atļauts braukt arī bērniem. Nu, tie gan bija lieli prieki un laimes pilnas sejas par šo lielisko iespēju. Ja šis brauciens bija liels notikums pat man, tad var iedomāties, cik liels bija bērnu prieks, jo abi bērni varēja izbraukt ar mani kopā visus 5 apļus. Protams, bija arī viens mīnus tam visam, jo bez bērniem būtu braucis noteikti ātrāk, bet arī šāds brauciens mums paliks atmiņā vēl uz ilgu laiku. Diemžēl uzliktā GoPro kamera uz galvas uzfilmēja mums tikai automašīnas griestus. Un nekas no tā visa mums tā beigās arī nesanāca. Bet mēs nebēdājamies, jo zinām, ka nāksies vēlreiz izbraukt pa šo trasi, lai to visu skaisti uzfilmētu. Tas nozīmē, vēl viens mums piedzīvojums ir priekšā. Vēl viens aplis un tad mainam ploti, ja? Nu, bļāvi, Lotte. Nē, ātrāk. Kāda sajūta, ka tie brauc garām? Ko? Kāda sajūta, ka tie brauc garām? Tie trakie. Forši labi aiziet. Mēs šitos spiežam grīdā, cik iet, tas aiziet garām. Tie, tas melnais, jā, baigi gāja. Lotte, tev patika? Jā, Es pat nosvīdu. es gribētu pat ātrāk. Wow. Negāja tā mašīna ātrāk. Tad, kad ja tu būtu tur iekšā, tad tāds sajūta, ka ļoti lēni iet. Jā. Wow. Uz cik jūs braucāt? Man bērns Uz cik braucāt? Nezinu, man liekas, kaut kur 150 lielāk. Man patika īstu sportu mašīnu braukt, pie Hesburgera ēst. Un arī pa saunās iet. O, jā. Minizo arī man patika. Patika visu vairāk bruņurupuči, ienti jau vēdosnieki, un arī krokodili. Man patika mini zoo basēni un braukt ar īstajām sacensību mašīnām. Mašīnu. Nē. Pirmajā dienā, kad bijām Pērnavā, mēs tādu izveidojām nelielu konkursiņu gan Facebookā, gan Instagramā. Protams, paldies visiem, kas ierakstīja savus komentārus. Mēs viņus lasījām, mēs skatījāmies, salīdzinājām, kur mēs varētu aizbraukt. Protams, arī apsveicam uzvarētāju, kas tika pie 2 interesantiem un ļoti skaistiem krekliem. Bet par cik mums to kreklu ir vairāk, tad mēs atkal vēl vienu konkursiņu gribam palaist. Un šajā video apakšā YouTube ierakstiet lūdzu komentārā, ja nu pēkšņi gadījumā beigsies vai arī tad, kad beigsies,
šis viss muļķības ar to koronu. Kura valsts būtu tā, uz kuru jūs gribētu doties? Vai arī jau jūs esat ieplānojuši uz kādu valsti doties? Vai arī uz kuru valsti jūs gribētu doties? Vienkārši mēs gribam salīdzināt jūsu vēlmes un jūsu idejas, salīdzināt ar mūsu idejām, gribam apstīties, cik skatās tādi kaislīgi ceļotāji, tādēļ nepaslinkojam, ierakstam komentārā kādu vienu vai varbūt pat vairākas valstis. Tas mums dos tādu stimuliņu, varbūt kādreiz, nezinu, uztaisīsim atkal kādu konkursiņu un kad ar kādiem sekotājiem aizbrauksim kaut kur kopā uz kādu interesantu vietu. Esam iebraukuši Latvijā, vienā no Latvijas skaistākajām vietām, Vidzemes jūras piekrastē, Vedzemju klintīs. Un līdz ar šo arī šis brauciens mūsu ir noslēdzies. Tagad tālāk dodamies uz mājām, atkal ķerties pie savām lietām, pie skolas, pie darbībām. Un uz tikšanos jau nākamajā sērijā. Atā visiem!